Šorīt Latvijā mākoņi ir visai daudz vietām, arī nedaudz smidzina, galvenokārt valsts vidienē, tāpat arī valsts austrumo. Šobrīd valdošais mērens dienvidu rietumu vējš, Kurzemes piekrastē vēja brāzmas pat laban līdz 10 metriem sekundē un gaisa temperatūra Kurzemē 15-16 grādi, valsts centrālajā daļā 14-15. Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūra no 11 līdz 13 grādiem, vietām Vidzemes piekrastē līdz 15-16. Dienas laikā mākoņi būs daudz, brīžiem gan debesis skaidro, Dienā daudz vietu ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Vakar pusē stiprāki nokrišņi skars Kurzemi, brīžiem ir gaidāms arī stiprs lietus. Un dienas gaitā sāks pastiprināties dienvidu puses vējš. Stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas vakar pusē, tās skars Kurzemi līdz 20-25 metriem sekundē, bet vēl spēcīgāks vējš ir gaidāms naktī uz trešdienu. Pakāpeniski tas pierims trešdienu naktī uz ceturtdienu. Diena būs mēreni silta, gaisa temperatūra no 15 līdz 20.